Eiropas komisija ir apstiprinājusi Pfizer, BioNTech un Moderna vakcīnu pret COVID-19 bērniem vecumā no 6 mēnešiem līdz 4 gadiem. Moderna vakcīna Spikevax ir apstiprināta bērniem vecumā no 6 mēnešiem līdz 5 gadiem. Abas vakcīnas iepriekš tika apstiprinātas lietošanai pieaugušajiem un 5 un 6 gadus veciem bērniem. Bērniem vecumā no 6 mēnešiem līdz 4 gadiem sākotnējā vakcinācija ar Pfizer tiek veikta 3 devās pa 3 mikrogramiem. Pirmās divas devas ievadot ar 3 nedēļu intervālu, bet trešo devu ne ātrākā 8 nedēļas pēc otrās devas. Moderna vakcīnas gadījumā vakcinācija tiek veikta divās devās pa 25 mikrogramiem ar 4 nedēļu intervālu. Visbiežāk sastopamās vakcīnas blakus parādības bērniem ir aizkaitinātība, miegainība, apetītes zudums, raudāšana un jūtīgums injekcijas vietā. Taču jebkurā gadījumā COVID-19 vakcīnu bērnam var ievadīt tikai ar vecāku piekrišanu. Bijusī Latvijas valsts prezidenta Vaira Vīķa Freiberga intervijā 900 sekundes sacīja, ka Daugavpils mērs Andrejs Elksniņš nav pelnījis tik augstu amatu un uzreiz jādomā, kādu juridisku instrumentu trūkst, lai novērstu šādu politiķu darbu šādos amatos. Latvijas drošības dienestiem būtu jāsēžas pie rakstāmgalda un jāraksta priekšlikumi, kādu instrumentu viņiem trūkst, lai spētu adekvāti rieģēt šādā situācijā, sacīja Vīķa Freiberga, apstiprinot, ka Saeimai steidzami ir jāpieņem un jāatbalsta stoši likumi grozījumi, lai nebūtu paralīzes un bezspēcības, jo pie robežām ir kara situācija un Latvijas intereses ir apdraudāts ar šī kunga izteikumiem. Vienlaikus bijusī prezidenta pateicās partijai saskaņa par to, ka sākoties karam Ukrainā, partija spēja izdarīt principiālu izvēli un par to, kurā pusē tā ir. Es apsveicu viņus par to, ka viņi spēra šādu soli, bet es viņus nesveicu par to, ka viņi neizglīto un nesagatavo savus vēlētājus, lai viņi saprastu, ka ir noteikti principi, kas jāievēro, sacīja Vīķa Freiberga. Jau ziņots, ka ņemot vērā Elksniņa publiskos paziņojumus, ka Krīma ir Krievijas federācijas sastāvā, valsts drošības dienas aicināja viņu ierasties, lai paskaidrotu savu nostāju. Sadales tīklu izstrādātais jaunais tarifu paaugstināšanas projekts būtiski sadārdzinās izmaksas visām Latvijas mājasaimniecībām un īpaši skars energoefektīvās mājasaimniecības, kurām elektroenerģijas pieslēguma un piegādes izmaksas pieaugs līdz pat 7 reizēm. Līdz ar to bez ievērojamām valsts subsīdijām mājasaimniecībām vairs nebūs izdevīgi kļūt zaļākām, investēt un uzstādīt saules paneļus elektroenerģijas ražošanai, mainīt mājokļu apkuras veidu un iegādāties elektromobīļus. Tarifu projektā plāno palielināt maksu elektroenerģijas ražotājiem par 570%, lai palielinātu akciju sabiedrības sadales tīklas ieņēmumus, to starp arī zaļās enerģijas ražošanu. Pēdējo gadu vai divu laikā Latvijas mājasaimniecības ir sākušas pāriet uz energoefektīvākiem un lētākiem energoefektivitātes risinājumiem. Līdz ar to visā valstī ir palielinājies to mājasaimniecību skaits, kuras ir aprīkotas ar saules paneļiem, saules kolektoriem un siltumsūkņiem. Iedzīvotāji un uzņēmumi ņēma aizdevumus un ieguldīja rekord lielas summas, lai pēc iespējas ātrāk padarītu savus mājokļus pēc iespējas efektīvākus, un beigās viņi vienkārši tika apkrāpti. Jaunais sadales tīklu tarifu projekts ir uzskatāms par mēģinājumu atcelt visu, kas pēdējos gados Latvijā valsts līmenī sasniegts energoefektivitātes un enerģētiskās neatkarības jomā. Izrādās zaļās enerģijas ražotāji, kuri tikai padot elektroenerģiju tīklā un kuru pašu patēriņš ir niecīgs, kā arī lietotāji ar saules paneļiem, akciju sabiedrības sadales tīklas nav izdevīgi, jo samazina tā ieņēmumus. Pilsētnieki ir saņēmuši pirmos apkuras rēķinus par apkuras sezonu. Lielākā daļa no viņiem nebija apmierināta, neskatoties uz valsts sniegto finansiālo atbalstu. Pēc dzīvokļu un komunālās saimniecības uzņēmuma vadītājas Natāļas Rustkovas teiktā, vismazākos apkuras rēķinus saņēma renovēto māju iedzīvotāji. Vidējās izmaksas par kvadrātmetru bija 23 centi, bet mazo daudzdzīvokļu māju un daudzstāvu ēku ar lifta tipa apkuras iekārtām iedzīvotājiem būs jāmaksā 3,50 eiro par kvadrātmetru. Šiem iedzīvotājiem ļoti aktuāla ir projekta īstenošana, lai veco apkuras sistēmu nomainītu pret modernu. Vēl jau vairāk šogad pašvaldība apstiprināja līdzfinansējuma programmu modernu apkuras sistēmu uzstādīšanai mājās, taču apkuras sezonas laikā to darīt nevar. Kopumā pilsētā viena kvadrātmetra cena mājokļos, kurus apkalpo dzīvokļu un komunālās saimniecības uzņēmums, oktobrī vidēji bija no 80 līdz 90 centiem bez PVN. Tas arī nav slikti, ņemot vērā, ka oktobris bija silts. Līdz ar sala iestāšanos apkuras rēķins neapšaubāmi palielināsies.
Brīvdienu nedēļas nogalē daudzi dodas ciemos vai nelielos ceļojumos pa Latviju, un nevienmēr tiek izmantots personīgais transports, bet priekšroka tiek dota sabiedriskajam transportam. Šajā sakarā autotransporta direkcija vēlas informēt, ka no 18. Līdz 20. Novembrim ieskaitot starppilsētu autobusu kustības sarakstā būs izmaiņas. Šajās svētku dienās Latvijā tiks mainīti aptuveni 450 reģionāla autobusu maršruti. Izmaiņas notiks maršrutos, kuru sabiedriskā transporta pakalpojums nodrošina 15 dažādu pārvadātāji. To starp Nordeka, Daugavpils autobusu parks, Dautrans, Rēzeknes autobusu parks, Lūdzes autotransporta uzņēmums un citi. Tāpēc pirms plānojot nedēļas nogales plānus, noteikti pārbaudiet katra konkrētā autobusa kustības grafiku. Šīs nedēļas sākumā Latgales reģiona krimināla policija pārbaudot operatīvo informāciju Augšdaugavas novadā un Daugavpilī izņēma tabakas izstrādājumus bez Latvijas akcīzes markām, nelikumīgu alkoholu, izēvielas un to pagatavošanai nepieciešamās iekārtas, kā arī degvielu. 14. Novembrī Vaboles pagasta teritorijā vilcienā tika atrastas 126.600 cigaretes ar Baltkrievijas akcīzes markām. 16. Novembrī Daugavpilī iepriekš uzsāktā krimināla procesa ietvaros tika aizturēts 1979. Gadā dzimis vīrietis, kurš savā automašīnā pārvadāja 15 litrus nelikumīga alkohola. Kratīšanas laikā aizturētajam piederošajā mājā tika atrasti un izņemti aptuveni 315 litri spirta, 1249 litri brāgas un visas nelegālā alkohola ražošanai nepieciešamās sastāvdaļas – 100 kg cukura, 10 kg rauga un kanģes ražošanai. Iekārta. Policija konficēja arī 1200 litrus dīzeļdegvielas. Šajā lietā tika uzsākts krimināla process un tiek veikta izmeklēšana. 19. Novembrī no rīta pulkstens 10:00 Rīgas ielā notiks tradicionālais ikmēneša tirdziņš, kurā piedalīsies aptuveni 100 tirgotāju. Nāc un iegādājies dažādas lietas un produktus. Katrs apmeklētājs spēs atrast sev ko piemērotu, jo novembra tirdziņa piedāvājums būs plašs. Lauksaimniecības produkti, dažādi rokdarbi, gaļas izstrādājumi, kūpinātas un konservētas zivis, tekstila izstrādājumi, nādas izstrādājumi, juvelieru izstrādājumi, biškopības izstrādājumi, metāla izstrādājumi, austrumu saldumi, garšvielas un daudzi citi gardumi, suvenīri un citas noderīgas lietas mājoklim. Novembra tradicionālais ikmēneša tirdziņš būs jau šo sestdien, 19. Novembrī. Rīgas ielā atvērts līdz 16:00.